Šodien Eiropas parlaments ir nobalsojis par jaunu pret naudas atmaskāšanas izmeklēšanas komiteju. Jau vairākus gadus es esmu strādājis pie divām atsevišķām direktīvām, kas stiprina ieročus, kas Eiropas Savienībā ir, lai cīnītos tieši pret naudas atmaskāšanu. Mēs zinām, ka naudas atmaskāšana, protams, ne tikai ir drauds mūsu drošībai, jo šī nauda arī iet finansēt terorismu, bet netīrās naudas arī tās, kas iet valsts kasē garām, viņas kropļo uzņēmēja darbības vidi, un ja valstī veidojās reputācija kā naudas atmazgāšanas pieļāvēja vai centram, tad tas grauj visu ekonomiku kopumā, kas nozīmē mazāk investīcijas, lielāka emigrācija un sliktāk apstākļu visiem. Mēs esam līdz šim panākuši Eiropā likuma nostiprinājumu, kas izveido to saucamos patiesā labuma guvēja reģistrs, gan ar visiem uzņēmumiem, gan arī tagad ar visiem trustiem, kas būtu Lielbritānijā un šādās jurisdikcijās. Taču izveidot likumi ir viens, bet jautājums, kā tas likums tiek vai netiek ievērots, tas ir otrs. Un tas ir tieši tas darbs, ko mēs tagad šajā komiteju uzsāksim, ir redzēt, kā šie labi izstrādātie likumi Eiropā tiek vai netiek ievēroti. Latvijai šī ir ļoti laba iespēja izvilkties no šobrīd tās reputācijas krīzes, kurā mēs esam iestiguši pateicoties tam, ka mūsu banka sektorām ir pārmest pat sistemātiska naudas atmazgāšana starp Krieviju un pārējo Eiropas Savienību. Tātad mēs varam caur savām aktivitātēm pierādīt to, ka mēs esam nopietni šajā cīņā, ka mēs nesaredzam, ka šis ir darbības modelis, kurš ir ilgspējīgs un potenciāli Latvijā, un ka mēs vēlamies darīt visu, lai gan mūsu finanšu sistēma, gan Eiropas finanšu sistēma kopumā tiek izmantot legālām darbībām, un lai tā nelegālā darbība vienkārši tik izgrūst ārā no Eiropas Savienības. Mums nav nekāda labuma no tā, reputācijas risks ir pārāk liels, un drauds terorismu finansējumam arī pastāv. Tātad šī ir mūsu iespēja.